Rīgā ceļ pirmo augstceltni Republikas kolhoznieku namu, vienu no Staļina 5. gades celtnēm. Projekta autori arhitekti Osvalds Tīlmanis un Kārlis Plūksne, inženieris konstruktors Aleksandrs Gusevs. Šī 16 stāvu nama augstums būs 106 metri. Sākusies pirmā stāva celtniecība. Uz 650 šādiem armatūras karkasiem balstīsies augstceltnes sienas. Kolhoznieku namā būs plašas zāles, priekšzīmīgi iekārtotas auditorijas, mācību kabineti un laboratorijas, biblioteka, ērti iekārtota viesnīca. 1954. gadā jaunā gaišā celtne ar zeltaino smaili augstu pacelsies pār Rīgu. Vislielākais Republikas lauksaimniecības kultūras centrs būs kolhoznieku nams, ko ceļ Rīgā. Nemitīgi top šīs lieliskās pils stāvi. Celtnieku vidū strādā arī labākais Latvijas mūrnieks Ādams Petersons. Agrāk uz augstceltnēm es nestrādāju. Toreiz pie mums šādas brīnišķīgas pils vienkāršajiem cilvēkiem necēla. Tagad mēs mācāmies strādāt no Maskavas celtniekiem. Pagājušā gadā mēs jau pacēlamies līdz 10. stāvam. Jaunajā gadā uzcelsim visu 21 stāvu, ieskaitot smaili. Augstu pāri apkārtējo māju jumtiem slējas Republikas pirmās augstceltnes kolhoznieku namas siluets. Tērauda karkas jau samontēts līdz 16. stāvam. Metinātājiem papēram seko mūrnieki un apmetēji. 14. stāvā strādā vecā Latgales meistaresa Vēļieva ģimene, kurā nav paudzes uz paudzi pāriet fasādes apdarinātāju amats. Ģimenes galva Antilahijs Ivanovičs. Viņa dēli Grigorijs un Taras. Meita Anna. Znots Alberts. Trešais dēls brigadieris Pēteris Sabeļjevs. Šeit strādāts ar mīlestību un augstu amata prasmi. Pirmo reizi kinokronikas prožektori iedegušies kolhoznieku nama iekšpusē. Palūkosimies konferenču zālē. Te pilnā smarāri sienu un griestu apdare. Zāli gresnos bareljefi ar izcilu lauksaimniecības darbinieku un navas pētnieku attēliem. Labākie visdažādāko nozaru meistari liek lietā visu savu māku, lai jaunās celtnes iekšķelpas būtu acī tīkamas un labi nostrādātas. Kam laimi uzsmaidījusi otrā naudas un mantu loterijā? To vēlējās uzzināt arī tie, kas Zinātņu pilī uzmanīgi sekoja katram numuram. Izlozēta automašīna Moskvičs. Pasmaidiet, biedri Nikolajev, jūs taču esat kļuvis par Moskviča īpašnieku. Pavisam saimniekus jāatrod laimestiem par 8 miljoniem rubļu. Acis tevi neatceras, Rīgas vārti
vaļā veras, acis tevī neatceras, acis tevī neatceras. Rīgas svētki vaļā veras, vaļā veras, vaļā veras. Torņi varas posmē staro, agros rītos, novakaros torņi stāro. Torņi varas posmē staro, agros rītos, novakaros, novakaros. Torņi varas posmē staro, agros rītos, novakaros, torņi stāro. Torņi varas posmē staro, agros rītos, novakaros, novakaros.